Tendence ir skaidra. Gatavojoties vēlēšanām, sāksies izteikta partiju apvienošanās. Līdzīgi kā savulaik izveidojās Saskaņas centrs, šogad radās Vienotība un tagad LPP, LC un Tautas partijas apvienojums. Pēdējās marta dienas ar četru sabiedrisko organizāciju un politisko partiju dibināšanu apliecinājušas, ka cīņa par 100 vietām Saeimā būs nešaubīgi skarba. Bet izskatās, vietu kārotājiem deputātu kandidātu sarakstos jādomā arī par naudas piesaistīšanu reklāmai. Gribi būt sarakstā, jārēķinās ar vismaz 10 000 latu lielu pienesumu partijas kasē. Šādu aizkulišu sarunu gaismā izcēlas viens no pretendentiem uz iekļūšanu Vienotības sarakstā. Turpina mana kolēģi Inga Šņora. Apvienībā Vienotība šobrīd pilnīga skaidrība ir par trim dalībniekiem. Partijām Jaunais laiks, Pilsoniskā savienība un Sabiedrība citai politikai. Visticamāk sarakstā kandidēs arī pārstāvi no organizācijas Meijerovica biedrība par progresīvām pārmaiņām. Savukārt sarunas ar apvienību Tēvzemei un Brīvībai un partiju Visu Latvijai palikušas zem lielas jautājuma zīmes. Visu Latvijai līderis Raivis Dzintars atklājas, ka viņiem par dalību Vienotības sarakstā būtu jāmaksā 10 000 latu par katru kandidātu, un tādas naudas viņiem nav. To nosaucot par delikātu sīkumu, partiju sarunās Dzintaram prasīs viens no Vienotības līderiem Aigars Štokenbergs. Jā, šāds cipars ir izskanējis. Vai šis cipars ir objektīvs, vai tā ir Vienotības nostāja, vai tas ir tikai personīgais Štokenberga kunga viedoklis par to, kā būtu taisnība vai kā būtu pareizi, to šobrīd nevar pateikt. Tā nebija prasība, tas tika minēts kā delikāts jautājums, ja, ka par ko vajadzētu ņemt vērā, ka tas droši vien būtu pareizi. Es domāju, Dzintara kungs ir pārpratis vispār, ko sagaida no Visu Latvijai. Štokenbergs sākumā izvairās atbildēt par naudas prasīšanu un sarunu vēlas novirzīt uz programmas jautājumiem. Tomēr lūgts precizēt, faktu apstiprina. Es minēju Raivim Dzintaram to, ka ja viņi vēlās iesaistīties priekšvēlēšanu kampaņā, tad viņiem jārēķinās, ka viņiem būs jāpiedalās kampaņas finansējumu. No kurienes viņš zināja, ka ir 10 000? Nu, tāpēc, ka ir tā, tas skaitlis ir aptuveni tāds, kurš sanāk, ja jūs vienkārši paņemat likumā atļauto priekšvēlēšanu finansējumu. Šajā sarunā ar Dzintaru klāt bija arī Solvita Āboltiņa un Ģircvaldis Kristovskis. Interesanti, ka parasti žurnālistiem pretīm nākošā Āboltiņa no intervijas par šo tēmu kategoriski atsakās. Savu skaidrojumu telefona intervijā sniedz Kristovskis, kurš šobrīd atrodas ASV. Bija jautājums, vai Raivis Dzintars un Visu Latvijai apzinās to, ka kampaņa maksā konkrētus izdevumus un ka vai Visu Latvijai ir domājis par šo jautājumu, ka piedaloties kopējā kampaņā nāksies ieguldīt finanses, ko Raivis Dzintars arī atbildēja un vaicāja, cik tas apmēram būtu. Un izejot no mūsu iepriekšējām sarunām, mēs bijām tā sprieduši, ka tātad vidēji viena kandidāta, vienkārši matemātiski izdaloties vienam kandidātam, vidēji būtu jāpiesaist 10 000 lat. Tas nozīmē, ka šobrīd partija kopumā kampaņai cer iegūt un tērēt aptuveni 1 000 000 latu, kas dalot uz 100 deputātiem sarakstā ir ap 10 000 latu uz vienu. Tomēr Kristovskis sola, ka kandidātu spēja piesaistīt finansējumu nebūs izšķiroša, lai iekļūtu Vienotības sarakstā. Nozīme gan tam būs. Primārais jau ir personas kandidāta spējas, profesionalitāte un nozīmīgums tālākajā politiskajā procesā. Taču tajā pat laikā ar to vien ir pa maz arī visām šīm personībām. Viņas nedrīkst būt tikai, kā saka, atnākt un pateikt, te es esmu, ņemiet mani, es darīšu. Bet ir jāpiedalās visas vēlēšanā kampaņas gatavošanā, un tajā skaitā viens no aspektiem ir finansēšana. Par dalības maksu sarakstā un deputātu kandidātu spēju piesaistīt finansējumu nav runāts ar Vienotības sarakstam vistuvāko esošo Meijerovica biedrību. To apliecina politoloģe Lolita Čigāne, kura kā biedrības pārstāve apsver iespēju kandidēt no Vienotības saraksta. Lēmums par iespējamu kandidēšanu ir ļoti nopietnas lēmums, kuram ir jāsako nopietnai rīcībai. Tā tad ir jāorganizē nopietna kampaņa ar nopietnu finansējumu. To nevar izslēgt no vienādojuma. Šai naudai tur ir jābūt, šim naudas aspektam tur ir jābūt. Bet nu, katrā ziņā viena deputāta kandidāta vietu nedrīkst pirkt sarakstā. Deputāta kandidātu nedrīkst
nostādīt situācijā, kur viņš vai nu savāc, vai nu nesavāc šo naudu, vai nu ir, vai nu nav. Nu, tā situācija nav pieļaujama. Politologs Jānis Ikstens norāda, ka ieguldījums var būt ne tikai mantisks, bet piemēram arī kandidāta reputācija. Tomēr viņa prāt, partiju apvienībā ir normāli, ja katrs finansē savu tēriņu daļu. To var pagriezt kā vietu pirkšanas sarakstā, bet no otras puses, ja šim skaitlim apakšā ir konkrēta aprēķina, kāpēc tie ir 10, nevis 1, 2 vai 5 tūkstoši, tad es to nesaskatu kā vietu pirkšanu, jo tā tad ir kaut kādi programmatiskie principi, zem kuriem visi kandidāti, visas dalība organizācijas parakstās, un ir, tā teikt, reālā praktiskā dzīve, kas partija gadījumā ir saistīta ar naudu. Knap datu bāze liecina, ka partiju kases sākušas pildīties. Pēc pašvaldību vēlēšanām visvairāk naudas izdevies piesaistīt saskaņas centru veidojošajām partijām ap 111 tūkstošiem lātu, kā arī vienotības partijām ap 109 tūkstošiem lātu. Turpat arī Tautas partija ar 106 tūkstošiem, LPPLC piesaistījusi gandrīz 70 tūkstošus lātu. Latvijas sociāldemokrātiskā strādnieku partija gandrīz 64 tūkstošus lātu. Priekšvēlēšanu aģitācijas periods sāksies 5. jūnijā un katrai partijai atļautie tēriņi ir 571 tūkstotis lātu. Tiesa gan papildus uzskaitāmajiem reklāmas tēriņiem ir virkne tādu izdevumu, kas nav ierobežoti. Tādēļ arī ir iespējams, ka faktiskie izdevumi pietuvojas vai pat pārsniedz miljonu lātu, ja vien ir nauda.